Kā Rainis teica, ne tauta pret tautu karot, bet visu kopā pret tūmu. Ko tagad dara? Tagad salaiž, mūsu tautu salaiž ragos, vai ne? Un tumsa saimnieko. Tas ir tumsas darbs viss, pēc Raiņa. Bet kāpēc mēs šito vispār pieļaujam? Jūs saprotiet, jau Latvija jau nelikumīgi 25 gadu atpakaļ uztaisīja. Tas jau arī, 4. māja jau variants, kā saka, tas ir nelikumīgs. Bet kāpēc tas viss iet cauri? Kas mūs vada un kas mūs rīko? Tāpēc, ka tauta to pieļauj. Tāpēc, ka ir tas bojevoji kliķi. Krievināk! Un tautas nav! Un tā 25 gadu! Reāli tautas nav! Sakiet, ar rokās jūs sadalāties, lai brīvības pieminekli aizsargātu, vai kā nočitais tie? Jā, simbolis tieši tāds. Simbolis, jo mums vienkārši vairāk nav, mēs nevaram izstiepties tik gari, lai noslēdās visu pieminekli. Mēs šeit esam pa brīvu, bet tie, kas iet tajā gājienā, tie ir kultūras ministrijas apmaksātie nevalstiskās organizācijas, kuras saņems naudu par tā sauktot bēgļu integrāciju. Viņi neko nedarīs, bet vienkārši saņems naudu. Kāsīs atkal naudu saņems. Tā ir vienkārši apēri, ja? Un lūk, viņi staigā, viņi iet par naudu, ja? Viņi zina, ka viņi saņems naudu no kultūras ministrijas, ja? Un viņi nodod savu tautu, savu valsts, viņi var apzināt to un neapzināt, viņiem ir nauda svarīga. Viņi nodod savu tautu. Pats ne nauda, fančiki. Tā ir sauc? Māra Cedīgs Pētirsons. Jūs tā sauc? Zigis.